Jā, tiešām saspringta cīņa izvērtās šeit prezidenta vēlēšanās, un arī ļoti interesants ir fakts, ka Aleksandrs Stubs, kurš uzvarēja valstī kopumā un savāca visvairāk balsu, tomēr nav bijis vēlētāju favorīts ne šeit galvaspilsētā Helsinkos, ne arī kādā no Somijas universitāšu pilsētām. Visur tur vairāk balsu ir nodotas par viņu konkurentu Peku Haavisto. Stubs ar 51,6% pret 48,4% uzvarēja Haavisto, neatkarīgo kandidātu no Zaļo partijas. Abu šķir tikai 3,2%, un kamēr tika skaitītas balsis, abi arī kopā gaidīja rezultātus Helsinku pilsētas hallē, pēc tam arī savos partiju vēlēšanu nakts pasākumos. Un Stubs devās arī uz Haavisto ballīti, lai pateiktos viņam par piedalīšanos demokrātiskā cīņā. Un atzīstot jaunā prezidenta uzvaru, viņu apsveic arī Haavisto atbalstītāji. Šī ir bijusi godīga kampaņa, kur nemētājas ar netīrumiem. Somijas demokrātija balstās uz to, ka mums ir brīvprātīgie, kas veic labas kampaņas. Nosūtām sirsnīgs sveiciens Aleksa komandai, viņa kampaņas galvenajai balītei. Šis būtu mums abiem daudz grūtāks ceļš, ja mēs nebūtu bijuši tik labi draugi, un ja mēs viens otru necienītu. To esi viens no labākajiem cilvēkiem, kādu esmu saticis. Stubs iepriekš ir izteicies, ka viņa lēmums kandidēt uz prezidenta amatu ir bāzēts bažās par Krievijas iebrukumu Ukrainā, un par Krieviju tika runāts arī viņa pirmajā preses konferencē ar starptautiskajiem medijiem uzreiz pēc ievēlēšanas. So I don't see any kind of communication with Putin or with the Russian political leadership. Es neredzu nekāda veida komunikāciju ar Putinu vai Krievijas politisko vadību tuvā nākotnē. Protams, mēs gribam rast ceļu uz mieru, bet man šķiet, ka tas ceļš var būt tikai caur kara lauku. Šobrīd mums jākoncentrējas uz Ukrainas atbalstīšanu. Jādod viņiem nauda, munīcija, ieroči un jāvirza uz dalību Eiropas Savienībā un NATO. Iespējams, labākais, ko varam darīt, ir stingrs atbalsts Ukrainai. Tā Somijas prezidents, kurš amatā stāsies jau pavisam drīz, 1. Martā, un ir zināms arī jau, kurp viņš dosies savā pirmajā ārvalstu vizītē, tas būs uz Zviedrijas galvaspilsētu Stokholmu, kas ir tradicionāli ierasts maršruts visiem Somijas prezidentiem. Odita Krenberga, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija no Helsinkiem, Somijā.